Kultūrai piemīt neapšaubāma spēja vienot cilvēkus, veidot savstarpēju izpratni, atrast līdzīgo, bet vienlaikus ar cieņu uzlūkot neierasto un no mums atšķirīgo. Atbalstot kultūras un mākslas aktivitātes, mēs lielā mērā domājam par to, vai projekti, kuros iesaistāmies, risina kādas sabiedrībai aktuālas problēmas, vai tie ir vērsti uz dažādu sabiedrības slāņu iesaisti, respektīvi, ka tā nav tikai mākslas pēc, bet māksla, kura palīdz kļūt sabiedrībai labākai. British Council pārstāvniecība Latvijā kopš tās darbības uzsākšanas ir atbalstījusi izglītības, kultūras un tieši mākslas aktivitātes. Bet atšķirībā no iepriekšējiem gadiem, tās pašreizējais fokus ir nedaudz mainījies. Ir skaidrs, ka tie nav bijuši tradicionāli vai pierasti kultūras projekti. Nu, kaut vai lai atceramies festivālu Komētu, kas notiek Bodrājas cietoksnī, kas nav vienkārši festivāls, bet pasākuma kopums, kur kopā ar vietējiem iedzīvotājiem projektu veidotāji sakopja Bodrājas cietoksni un domā par apkārtējās vidas iekārtošanu. Brīvdabas festivāls Komēta trīs dienu garumā aicina tā apmeklētājus praktizēt prāta brīvību. Klausoties lekcijās un piedaloties darbnīcās, vērojot laikmetīgā cirka performances, izstādes un kino, dejojot un baudot mūziku no visas pasaules. Izglītības programmā mums bija dažādas darbnīcas un lekcijas, kas visi risināja tēmu par līdzdalību, jo tā bija pagājušā gada festivāla tēma par to, kā mēs visi kopā varam veidot tādu sabiedrību, kādu mēs katrs viņu vēlamies redzēt. Britu padomes atbalsts mums ir bijis ārkārtīgi nozīmīgs, tāpēc, ka tas ir tieši ļoti konkrētā veidā atbalstījis tās mūsu aktivitātes un darbu ar vietējām kopienām. Svētdienā, kas ierast festivālā, ir tā sauktā kopienas diena, kur mēs īpaši aicinām nākt visus, bet jo īpaši tos, kas dzīvo Daugavgrīvā un Bolderājā, piedalīties tajās aktivitātes, kas festivālā notiek, bet tad arī īpaši tajā izglītības programmā fokusēties uz jautājumiem, kas varbūt viņiem ir aktuālāki. Tas ilgtermiņa mērķis patiesībā tiešām ir atdzīvināt un uzlikt Daugavgrīvā cietoksni atpakaļ uz Rīgas kultūras un sabiedriskās dzīves kartes. Un vienlaicīgi arī ieguldīt tajā, tas varbūt veidotos par vietējās kopienas centru un piedarības vietu. Tas mums iedos iespēju vēl vairāk un iet dziļumā šajā tēmā un domāt par to, kā kultūra plānošana var kļūt par rīku, kas patiesībā rada arī sociālas pārmaiņas un inovācijas un savad dažādas cilvēkus kopā. Kultūras projekti varbūt neitrāli, bet tie gan var apvienot, gan šķelt. Un ir skaidrs, ka mēs ar savu darbību tieši vēlamies radīt vidi un platformu, kurā ir iespējams sadarboties visiem, kas Latvijā dzīvo un visiem, kam interesē kultūra. Tā ir bijusi performance Noktīrne, kas norisinājās Maskavas priekšpilsētā. Daļai performance, daļai pastaiga, daļai radošā darbnīca Noktīrne notiek robežzonā, kur cilvēka radītais sastopas ar dabisko un uzdod jautājumu par to līdzās pastāvēšanas nosacījumiem. Noktīrne aizved skatītāju pilsētas neredzamajā un nepieradinātajā daļā, mainot ierasto skatienu fokusu un kustību trajektoriju. Izrāda ekskursija Brīnumas kartē Rīgas cirkā ir skatītāju iekļaujoša izrāde, kas piedzīvojama individuāli audio gida vadībā. Tajā cirka māja stāsta savu dzīves stāstu, iepazīstinot ar aizraujošās skatuves mākslas cilvēkiem un notikumiem. Tā nav vienkārši izrāde, tas ir ilgs darbs pirms tam, lai savāktu cilvēku stāstus un apkopotu vērtīgu informāciju. Cirks jau vienmēr ir bijis ļoti tāda interesanta māksla, kas ir uzrunājusi cilvēkus, kas ir rādījusi to, ka daudz darba faktiski ieliekot, var vienkārši ar savu ķermeni parādīt tik daudzas tādas numurs, kas uzlādē pozitīvu cilvēku. Tas ir unikāls projekts un tāpēc gribējās par to pastāstīt, savienot dokumentālu stāstu kopā ar izdomātiem stāstiem. Izrāde pieejama vienlaikus latviešu, angļu un krievu valodas versijās. Skatītājiem izvēloties valodu individuāli pirms katras izrādes. Kā jau cirks, viņš pats pa sevi ir ļoti integrējoša mākslas forma, kur cilvēks tiek uzrunāts bez valodas palīdzības. Tāpēc šis bija ļoti svarīgi, lai šī te
audiālā ekskursija būtu pieejama visās valodās, lai šie stāsti būtu saprotami ne tikai latviski runājošiem, bet tas būtu saprotams arī krieviski runājošiem un arī pilsētas viesiem vai tie cilvēkiem, kas atbrauc angļu valodā. Lai ka kultūras un mākslas projektiem vispār tā ietekme ir mērām krietni ilgākā laika posmā, jo tas domāšanas process, kas notiek, viņš ir mērāms dažkārt iespējams pat gados. Veiksmīgs piemērs ilgtermiņa ietekmei droši vien varētu būt izrāde Dvēseļu utenis, kuru mēs kopā ar Dērtī Dīla teatro sākām veidot pirms 2 gadiem. Un tobrīd, kad tas tapa, neviens necerēja, kā pēc 2 gadiem šī izrāde iegūs Spelmeņa nakts 2 galvenās balvas. Dērtī Dīla teatro tapusī izrāde Dvēseļu utenis šķetina 6 Latvijā dzīvojošo studentu dzīves. Priekšstatus vienam par otru viņu veido balstīt uz savu tēvu, vectēvu un vecvectēvu nostāstos, kā arī populistiskos izteikumos sociālajos tīklos. Es vien mums tā kā valkās no muguras tas viss vēsturiskais konteksts, kas reizēm šķiet ir, nu, man šķiet ir īpaši Latvijā, kur tā vēsture ir no tāda ģeopolitiska aspekta, tad ļoti, ļoti bagātīga un piesātināta, un tad ir jautājums, ko ar to visu darīt. Mums patiešām liels prieks un gods, ka mēs bijām šīs izrādes atbalstītāji, jo ar mūsu atbalstu bija iespēja šo izrādi parādīt reģionos, organizēt pēc tam diskusijas ar skatītājiem, un iespējams tas arī bija viens no iemesliem, kāpēc cilvēkiem šī izrāde likās svarīga un nozīmīga. Mēs esam pieraduši par integrāciju runāt imigrācijas, emigrācijas kontekstā, ka tie ir kaut citas rases vai reliģijas pārstāvi, bet mums tas ir pilnīgi cits skatupunkts. Būtiski tā kā aizsāk diskusiju par integrācijas jautājumiem. Un tieši šajā valstiskajā kontekstā, jo tā ir ļoti nesena vēsture, un tad mēs īsti kaut kāds, vai mēs izvēramies par to runāt, vai tas ir bijis tik šausmīgi, ka mēs tā kā labāk negribam par to runāt. Un man šķiet, ka British Council deva tā kā to dzinuli kaut kādā mērā aizsāk šo diskusiju. Sarunāties nozīmē diskutēt. Ieklausīties un pats svarīgākais – pieņemt, ka katram viedoklim ir tiesības pastāvēt, neatkarīgi no tā, vai tam varam piekrist. Interesants piemērs starpkultūras sadarbībai mums izveidojās ar nevalstisko organizāciju Trinity Z. Tā bija storytelling performance, kurā uzstājās aktris no Krievijas, un lai nodrošinātu šīs izrādes parādīšana Latvijā, skaidrs, ka bija vajadzīgs sinhronais tulkojums, un tad tā bija ļoti interesanta pieredze, ka aktrise runāja krieviski, un paralēli tam cita aktrise no Krievu drāmas teātra visu izrādi sinhronu tulkoja latviski. Sarunu festivāls Lampa ir vide un platforma jēgpilnām diskusijām, nemitīgai sevis pilnveidošanai mūžīgi mainīgajā pasaulē. Mēs mēģinām iedibināt jaunas tradīcijas vai atbalstīt jaunas tradīcijas, piemēram, Sarunu festivāls Lampa, kas neaprobežojas tikai ar festivālu, bet ir izveidojis sadarbībā ar mums Lampas sarunu skolu, kas turpina kvalitatīvas un jēgpilnas sarunu kultūras veicināšanu visu gadu garumā.